Labs vakars! Ja tas ir raidījuma runāja Latgulas speciāla izlaidums, kas jau ir kļūst par tradīciju, kad katru mēnesi, līdz pat aprīļa beigam, mēs pie sevis Latgulas reģionālos televīzijas studiju vai arī izbraukuma īrakstus sazatiekam ar visaidoku un uzaru speciālistiem, ekspertiem, vietējiem īdzīvotājiem, gan arī cīmeņiem no porejos Latvijas. Ja runājam par tādiem jautājumiem, kas ir saistīti taišņi ar Ukrainu, Ukraiņiem Latvijā, ar dezinformāciju, Ukrainā notiekušo karadarbību, ja īspēju Ukraiņiem palīdzēt. Ja tā kā projektā ir joparoda, arī mūsu reģiona daudzveidību vietiebus, uzsvars ir to, ka sarunas intervijas notiek pēc īspējas latgaļīšu, gan arī mozokumtautiebu valodos. Mums vārds ir Ausmas Prukta Kozule, itamā raizī mēs gastījām Latgales viesnīcībā Gors. I Latgales viesnīcībā Gors ņev ir vīta, kur pirmo raizi notiks labdarības maratona dot 5 koncerts. I šis te koncerts i akcija ir veļtēt atbalstam Ukraiņu bārņiem Latvijā. I sarunu mēs esam aicinojuši Latvijas Radio 5 direktoru, mūziki, dažādu raidījumu vadētoju i visādi citaiži interesantu personiebu Kārli Kazāku. Labs vakars! Labs vakars! I sāksim mēs ar to jautājumu, ka kādas tad ir tos sajūtas būti te Gorā, kā vispār radās tie ideja, ka labdarības maratonam ir jodot savā ziņā tāds dot 5 no Reigas ite reģionos mūsim. Nu, tas ir salikts jautājums, nu pirmkārt, vai man ir patīkami būt Gorā, man vienmēr patīk būt Gorā. Esmu tā gan muzicējis, gan braucis uz Gora pasākumiem, man šī vieta ir īpaša. Bet tad, kad mēs šī gada dot 5 akciju plānojām, mēs sapratām, ka mēs pirmo reizi gribam iziet ārpus Rīgas. Un tad, kad mēs ar Tomu Grēviņu runājām, kur uz kuru pusi skatīties, es teicu, ja mēs gribam uztaisīt koncertu, tad es zinu kādu brīnišķīgu vietu, kur tas koncerts būs ļoti kvalitatīvs, skaists un labs, un tas būs Gorā, kur es zināju, ka būs arī pretim nākoša vadība Gora, kas teiks, jā, brauciet ciemos. Cīši labi, mēs arī esam ļoti priecīgi jūs esat, ja uzzinu pie mūsim gastos. Kas ir tie mākslinieki, kuri piedalīsies koncertā? Nu, mēs, kā dot 5 organizētājs galvenais, tā pati ass, jo tas ir sabiedrisko mediju maratons, labdarības maratons, bet tā ass jau tomēr no laika gala ir no piecinieka, no Latvijas Radio 5. Un arī šogad tā tēma un visa tā izvēle mūsējā, un tad arī to koncertu mēs gribējām, lai tas ir visiem, bet tomēr arī mūsējais. Un tāpēc mēs te dzirdēsim gan Ansi. Protams, mēs nevarējām bez vietējiem iztikt, ir latgaliešu reps. Bet būs arī tādi publikas mīluļi kā citi zēni, būs tautu meitas arī teju vietējās. Būs brīnišķīgs jauns projekts Šakima Trio, kur ir ukraiņu dāma, kas ir atbrauks uz Latviju tagad. Un Ainars Majors, producents, ir uztaisījis šādu skaistu ansambli, skaistām ukraiņu mūziku. Būs Darija Lelako, ukraiņieta, kas dzīvo Latvijā jau arī kara laikā un ar bērniem. Manuprāt, ir gana karnevāla jaukta, protams, latviešu jauniešiem, mūsu piecinieka auditorijai mīļa grupa. Un manuprāt, gana kvalitatīvs un interesants koncerts solās būt un būs tikai jāizbaudi. Nu, tik teišam tie programma ir daudzveidīga. Kāds ir tas galvenais mērķis gan koncertam, gan šogad kopumā tajā sabiedriskos mediju labdarības akcijā dot 5? Nu, protams, ka tad, kad mēs vasarā par to runājam, par ko šogad taisam, taisam šo labdarības maratonu, jo šis jau ir 9. Labdarības maratons. Un, protams, ka apiet karu vispār mēs nevarējām. Un tad mēs meklējām, dot 5 vienmēr ir bijis par kaut ko, kas nav acīm redzami. Ka ir kaut kas, kas... Un mēs visi zinām, ka vajag ieroču, mēs zinām, ka ir karš, ka ir kaut kas tāds. To visu mēs zinām un redzam, bet mēs maz aizdomājamies par tiem dzīvajiem cilvēkiem, kas šobrīd ir atbēguši uz Latviju, kas ir ģimenes ar bērniem. Un mēs dzirdam tās problēmas kaut kur paklusām, bet mēs ar dot 5 gribam pavēlgt druskārā to, ka tikai ar mūsu visu, kā sabiedrības palīdzību, mēs varam visi justies šeit šobrīd kā mājās. Mēs varam palīdzēt Ukraiņu jauniešiem gan ar skolas piedarumiem. Es zinu, ka jau šobrīd Ziedot LV fondā ir 129 pieteikumi. Jau šajā mirklī, kad tikko mēs esam sākuši labdarības maratonu, jau ir 129 pieteikumi, kur Ukraiņu ģimenes lūdz atbalstu. Gan veselības aprūpei, gan skolas piedarumiem un tā tālāk. Un, manuprāt, tas būs viens svētīgs darbs mums visiem kopā. Tā jūs 130 pieteikumi, tas tik tiešām ir tāds liels skaits, manuprāt. Bet savā pieredzī vai esat dzirdējis kādus tādus skaudrokus tostus? Vai cik tiešām svarīga jums ir tāda veida paļēdzība? Pirmkārt, tas, ko es zinu un redzu, Ukraiņa ir ļoti lepna tauta. Viņiem ir ļoti grūti palūgt palīdzību. Un, mēs jau esam lepni, bet tad Ukraiņa izskatās vēl mūsu pārspējušajā jautājumā.
Un tāpēc ir ļoti forši, ka tas fonds vairs nav publiski. Tad, kad ir jāiet palūgt, ka tas nav jādara publiski. Mēs to prasām palīdzības fondam, ārkārtas fondam, Ziedot LV, kurā tev nav šīs neatības sajūtas, ka tev nav jāiet publiski kādam lūgt palīdzību. Un, mana paša, nu es esmu pats gan palīdzējis vest automašīnas līdz Ukrainas robežai un tā tālāk, mēģinājis iesaistīties šajā tik daudz, cik es spēju. Un skaidrs, ka mēs arī šeit nelūdzam cilvēkiem ziedot vairāk nekā mēs spējam. Mēs nevaram atdot vairāk nekā mums pašiem ir jāizdzīvo, bet mēs tie, kas spējam, mēs varam palīdzēt un to arī aicinām darīt. Bet kā jūs esat novērojuši šo titumā gadā, tī zīdotoju, jūsu vadā ir vairāk saimis ar bārņiem, vai kādi vecokas paudzes īdzīvotoju, vai kaut kādas tendences ir mainījušos pēc tiem 9 gadiem, kas zīdoja un aktīvāk piezadalās akciju? Nu jāsaka, pašā pirmajā gadā, protams, ka to vairāk pamanīja nu, jaunieši, piecinieki klausītāji, un tas bija tāda ieskriešanās, tad šobrīd, tad vakar jau atkal ir atvērta stikla studija Doma laukumā, kur es tiešām novēroju, ka nāk kundze gados, un viņi saka, es izreitināju, ka man sanāk no pensijas ielikt to piečuku, un asaras acīs to redzot, un tur nāk ģimenes ar bērniem. Ir tiešām daudz ģimeņu, kas šo izmanto kā rīku, kā saviem bērniem parādīt, ka ir labi darīt labu. Un tas ir tik skaisti, kad nāk ar bērniem un bērns daļu no savas krājkasītes iebar kopējā kasē. Un tā ir, manuprāt, tāda brīnišķīgs veids, kā bērniem runāt par lietām, ka kādam iet sliktāk. Tik tiešām ir tad arī interesanti pieredzes stosti, bet es esmu ievērojis arī sociālajos teiklos dažādus tādus komentārus, kas pat ir diezgan tuvu naida runai, vai arī cilvēki dažkārt arī sūdzās jau, ka ir tikai paguruši piezadaļāties tādā veida akcijos, vai esat novērojuši arī savā šajā labdarības maratonā, tad varbūt neizpratni vai kādi konflikti ir bijuši? Protams, mēs esam dažādi, un protams, ka izskan dažādi pārmetumi, ka vai tad nevarēja vākt naudu tam vai šitam, un kur tad latviešu bērni, bet būsim godīgi šobrīd. Mēs dzīvojam zemē, kurā mēs varam strādāt, mēs varam darīt, ko mēs vēlamies, mēs varam runāt, ko mēs vēlamies, mēs varam sēdēt vakarā kopā ar savējiem, un ir cilvēki, kam tas nav iespējams. Un ja kāds stāsta tur, ka redz, kur tādu bagātu Ukrainas mašīnu redzējis, cilvēki, kas bēg no kara, viņi jau nebēg no nabadzības, viņi bēg no kara. Un vienai daļai šo palīdzību nevajag, un viņi arī nenāks prasīt. Bet to palīdzību vajag tiem. Es šīs dienas dot pieci klausoties dzirdēju, ka Latvijā šobrīd ir aptuveni 500 ukraiņu bērnu, kuriem šeit nav vecāku. Nu, tad šie ir tie cilvēki, kuriem mēs varam palīdzēt un gribam palīdzēt. Arī tie skaitļi kūpumā no 35 tūkstošiem bēgļu aptuveni trešdaļa ir bērnu, tas arī ir tāds lielas skaits. Tas, protams, ka izbēg visvairāk tieši ģimenes ar bērniem, jo ko tad mēs gribam savās dzīves pasargāt. Varbūt, lai sabiedrībai tad būtu tāda nu, laloka izpratņa, kur tad nonoktīties, sazīdot to naudiņai, tad nu, vēlreiz atgodinot, tad kādiem mērķiem iet tik stārāta, lai saprotu. Tā, lai tā vienkārši saprastu, mēs šobrīd katrs ziedojam vienu par dziesmu, vai šajā gadījumā par koncertu, un naudiņa nonāk Ziedot LV speciāli izveidotā ārkārtas palīdzības fondā. Un šeit ukraiņu ģimenes, uz kara laiku šeit atbēgušās ukraiņu ģimenes, var pieteikties ar prasījumiem saviem bērniem. Un tur ir no šiem tagad jau 130 prasījumiem, mēs redzam, ka ir gan prasījumi veselības aprūpei, kur ir kaut kādas zāles, ko ģimenes ārsts ir palicis Ukrainā, kurš nevar izrakstīt zāles, un tad ir kaut kā jārisina šie jautājumi. Ir šādi pieteikumi, ir pieteikumi par tālmācībai nepieciešamām lietām nodrošināt, lai viņi varētu mācīties turpināt savās ukraiņu skolās. Ir tik vienkārši pieteikumi kā apavi un apģērbs, jo nāk ziema un mēs visi gribam dzīvot. Mēs visi gribam dzīvot tā, lai mēs jūtamies forši, un tā, ka mēs redzam ukraiņu jauniešu, kas neiet uz skolu, tāpēc, ka ir kauns, jo nav foršs apģērbs, mēs gribam palīdzēt, mēs gribam, lai mēs jūtamies labi. Tas tik tiešām arī ir visaidokas problēmas, kas ir jotrasunai, un tas ir tieši labi, ka mēs varam arī palīdzēt jīm. Kā jūs arī popularizējat to akciju, jo, piemēram, Latvijas televīzija ir izveidojusi vairākas dokumentālos filmus, kur ierodās tos skaudros pieredzes stostus ar ukraiņu bērniem. Jūs jums arī Reigā saprotu, ir tie stikla studija arī uz citos 9 gadus vai nav? Katru gadu dot 5 vienmēr ir pamatā ir tas, ka ir uztaisīta īpaša stikla studija, kurā uz nedēļu ir Latvijas radio DJ, iet stikla studijā un neiziet no viņas. Dzīvo stikla studijā un visu nedēļu runā par attiecīgo tēmu, par kuru tajā gadā vads ziedojums. Arī šogad mums studijā ir Marta Grigale, Linda Samsona no Latvijas Radio 5 un viens jauns mūzikas producents, Edgars Vilcāns, kurš ir latviešu izcelsmes Ukrainas.
kurš pienes šī gada stāstam atkal to tādu dziļumu un patiesumu un zināmā mērā pat skaistu naivumu, jo Edgars ir jauns, bet stāsts brīnišķīgs stāsts. To stilu studiju mēs redzam Doma laukumā, bet, protams, ka Latvijas rādio, arī šī vakara koncerts būs gan pirmajā Latvijas rādio, gan Radio 5, tāpat visi mūsu mediji un, protams, mājaslapa dod 5.lv, kas ir tas pamats visai kampaņai. I par itīm īspaidim, par koncertu, par labdarības akciju, mūs jau arī pazadaļājās Latgules viestīncības Gors Vaģētoja Diāna Zirņieni un arī mūziki, tad nu lūdzu video. Šis ir brīnišķīgs brīdis. Mēs ukraiņu tautas dziesmas dziedam jau sen, jo tās ir vienkārši ļoti skaistas un arī mums tuvas. Bet mēs, protams, negaidījām, ka ukraiņu tauta mums kļūs kā brāļi un māsas. Šogad Latgales vēstniecībā Gors ir visai nebijis un arī nozīmīgs notikums, kas lielā mērā ir saistīts ar Ziemassvētku laiku, ar to, ka mēs darām šos labos darbus. Un tradicionālā ierastā, man liekas, arī Latvijā ļoti iemīļotā akcija dot 5 pamet Rīgu, nepaliek tikai mūsu galvaspilsētā un radioviļņos, bet arī dodas uz reģionu un ir izvēlēta Latgales vēstniecība Gors kā vieta, kur notiek šis labdarības koncerts un koncerta tiešraide vienlaicīgi, līdz ar to šis nav vienkāršs koncerts, bet arī tāda īpaša saslēgšanās arī dzen ar Rīgas studiju un tās laikā arī cilvēki var ziedot naudiņu. Šakima Garunds, jā, priehala з України. І тут в Латвії зараз працюю з таким чудовою колаборацією, можна так сказати, яка створює музику. І в складі цієї колаборації в нас два просто феєричних латвійських музиканта: Айнарс Майерс і Яніс Рунгіс. Дзвонила своїм друзям, которых знала уже много лет, но мы не встречались на протяжении 10 лет, и возник ответ. Благодаря этому у нас сейчас вот коллаборация, какой-то союз трех музыкантов. Esmu šeit bijis, vienmēr ļoti patīkami. Esmu bijis Republikas tūrē ar reperiem, kaut kad biju ar Aju Andrejevu atbraucis kā īpašais ciemiņš. Man liekas, ka trešā reize varētu būt šeit. Es esmu arī ne muzicējot bijis kaut kur te rotējis ap Goru, bet jā, uz skatuves mums šķiet trešā reize. Varbūt pasauju prāti arī tagad. Laikam bijuši vairāk dienas, kad tā notiek. Nevis, kad tā nenotiek. Arī tagad! Pacel! Visi mājās pacel savu balsi, jā! Un tagad pacel savu balsi, jā! Я бы сказала, наверное, не выконывать, я бы сказала даже, ну, если вам нужно по-русски, я не знаю, какую, да. Чтобы вам было понятно, я буду представлять, можно сказать, песни, которые, рабочие песни, они связаны с праздником рождественским, с праздником Рождества, они несут связь с жизнью, связь с небом, связь с землей. И легкость, необычайную легкость, которая присутствует в воздухе, в нашей жизни, которая дает нам возможность двигаться дальше. Мы приехали из Западной Украины, работала я в Киеве. Происходит там война. Война происходит по всей территории, потому что каждый день мои родные, мои друзья слышат звуки сирены. Нужно быть постоянно в каком-то таком ресурсе, надресурсе, и сохранять вот это ощущение, что должна быть безопасность. Я как мать и с сыном, которому 15 лет, я
поняла, что мне нужно двигаться дальше. Мы приехали сюда, он стал учиться здесь, в школе, в Риге. Мне нужно двигаться дальше, невзирая на то, что, конечно, мы ждем, что все это завершится. И я где могу, там продолжаю свою деятельность и работаю для того, чтобы мир воцарился. Cik vērtīgi ir, ka, ka šādas akcijas vispār notiek un mūziķiem ir iespēja arī palīdzēt? Man šķiet, gan mūziķiem tas nedaudz kaut kā liek justies noderīgākiem Latvijā. Gan, man liekas, mums vispār ir drusiņi tā labdarība asinīs Latvijā. Kaut kā tas ir iegājies, ka mēs daudz, ka mums patīk ziedot, palīdzēt cilvēkiem. Un, nu, es neko negribu teikt, ziedojam vairāk un palīdzam vairāk. Насколько вам важно, что такое мероприятие у нас происходит? Это говорит тут даже не о чем, насколько это важно, потому что когда происходит что-то сверхъестественное в жизни и теряется опора, теряется возможность ощущать какие-то опоры, которые тебя держали до тех пор, пока не случилось какое-то невероятное событие, в данном случае война. И когда можно найти людей, которые, в которых есть ощущение семьи, и эта семья вновь приобретается, возникает опора. И это очень красиво, потому что здесь, в Латвии, именно вот есть ощущение, что мы одна семья. Мы одна семья. Просто вот та человечность, то сердечное тепло, которое здесь, которым люди здесь делятся, это просто огромное счастье, что узнать друг друга через вот, к сожалению, через какие-то вот такие события тяжелые и трагичные. Dažas dienas, vairākas dienas pirms šī koncerta, arī šeit, Latgales vēstniecības Gors informācijas centrā, būs speciāla ziedojuma kastīte. Tā darbosies arī koncerta laikā, būs arī iespēja norēķināties kāds, kas nebūs paņēmis naudu, arī ar maksājumu karti. Un jebkurā gadījumā nu tad piepildīt šo koncertu arī ne tikai ar labām domām, bet arī dzen ar labiem darbiem. Mūsu sinu 15 liet, i, konečno, ja evo rastīla v takih uslovijach, kde было много фестивалей, было много музыки, было много счастливых людей. Психологическая помощь. Конечно, многим детям нужна эта помощь, безусловно, но я вижу это через такую занятость для них. Больше занятости, больше творчества, больше спортивных мероприятий, потому что если, допустим, подросток, им важно двигаться, им важно вот эту энергию трансформировать. И люди будиски, mēs jūtam, ka šīs akcijas nav tikai tāpēc, ka ir pieņemt Ziemassvētkos organizēt labdarības akcijas. Arī ar domu par ukraiņu bērniem. Tādas akcijas atgādinātu par to, ka mēs nedzīvojam izolēti, mums blakus ir līdzcilvēki, un mēs bieži vien arī neredzam, cik ļoti smagi ir varbūt ģimenēm, kas ir blakā mums, jo mēs visi mīlam smaidīt ārēji, bet nevienmēr tā visi jūtas iekšēji. Sācies ne tikai Ziemassvētku laiks, bet tāds īsts labdarības maratonu laiks, bet kā jau es arī teicu iepriekš, varbūt mums tiešām ir vajadzīgs šis Ziemassvētku laiks, lai saprastu, ka tie labie darbi jādara ne tikai Ziemassvētkos. Važnost sahraņāt v sebe mir, mir v svojom sirdze. Konečno že našim posledujušim pokolenijam, našim detiam, потому что им дальше жить на этой планете. И то, что сейчас происходит, в общем-то, это дело рук наших. Потому что это, в общем-то, мы, может быть, чего-то не увидели, не заметили, не пошли дальше, не открыли в себе какую-то правду. И наше дело сейчас как можно больше привносить мир на эту планету через творчество, через песню, через то, что мы можем делать. Каждый то, что делает, кто-то хлеб печет, кто-то прекрасно готовит, кто-то делает замечательные интервью, концерты. Все что угодно, но только то, в чем ты честен, всегда нужно благодарить, всегда, каждый день, каждую секунду, благодарить за то, что уже есть. Моя пісня для нейчас, бо ніхто їй світу не заспіває.
kraši zvanās. Kā arī redzām video, tie bija tieši sirsniegi vordi, kas izskaņā, bet kādi vēl ir porstiegumi jaunumi, es saprotu arī Toms Grēviņš skrīn maratonus, vai ir kaut kas tāds vēl interesants, ko piedāvājat, kā sevi parodīt? Akcija tiešām ir, pirms 9 gadiem sākās daudz vienkāršāka, daudz mazāka, un ar katru gadu jau gribas kaut ko vairāk, gribas izdarīt kaut ko plašāk. Un šogad mēs pirmo reizi esam izgājuši ārpus Rīgas ar šo koncertu. Toms Grēviņš ir satrakojies tik tālu, ka šajā gadā katru dienu skrien maratonu. 7 dienas pēc kārtas viņš noskrien fizisku maratonu, nu pat, te pat kaut kur skrien garām. Arī Goram Rezeknē rīt skries Daugavpilī, parīt Rīgā, tad Talsos un Jelgavā. Un tas tiek darīts tikai ar vienīgu mērķi, ļaut šo stāstu uzzināt. Un to, vai mēs izvēlamies vai neizvēlamies palīdzēt, tā jau ir katra mūsu paša izvēle. Un tā taču ir šīs brīnišķīgās brīvības sajūta, ka mēs jau dzīvojam brīvā zemē. Mums par to nav jādomā. Mēs varam izvēlēties, vai mēs gribam palīdzēt tam vai tam. Bet tas, ko mēs stāstam, ir šis stāsts. Ir stāsts, kuru mēs gribam izstāstīt, ja kāds to vēlas dzirdēt un saklausīt ļoti labi. Itos stostus izaklausētīs un arī zīdot labdarības maratonam dot 5, varēsim vēl līdz 22. decembrim, līdz vēlam vakaram. Sarunas noslēgumā tad atgodinot arī skatītājiem, kā tad vēl var to izdarīt arī ne tikai itamā koncertā, bet arī ārpus koncerta. Visvieglāk savu artavu dot ir ieejot mājaslapā dod5.lv, un tur ir sadaļa ziedot ar dziesmu, kurā mēs varam sākt rakstīt savu mīļu dziesmu, dziesmas meklētājs izmetīs dziesmas nosaukumu, teikt jā, pierakstīties, kas mēs tādi esam, un ļoti vienkārši noziedot šo naudiņu. Tiem, ja nu gadās būt Rīgā, uz Zemesākiem pirkt dāvanas vai kaut kā tā, var iziet ar domu laukumu stiklu studiju līdz 22. Decembra vēlam vakaram būs vaļā, un turpat arī ir iespēja arī gan ar fizisku naudiņu, pat ar bankas karti noziedot. Un, protams, Ziedot LV, mūsu lielākais sadarbības partners visu šos gadus, ir brīnišķīgi. Mums ir tās partneris, kurš ir iemācījies Latvijā strādāt, savākt, apkopot un precīzi un tieši vietā šos ziedojumus arī nodot tālāk, tur, kur tie nepieciešami. Nu, tik tiešām, lai izadūtu, sasnākti tos uz mierkus. Es skatietām atgodinošu, ka arī mēs Latgales reģionālā televīzija savā veidā atbalstam Ukraiņus ar itū projektu, kad organizējam šādas sarunas ar vietējiem cilvēkiem, ar cīmiņiem, gan arī veidojam sižetus. Raidījumam runāja Latgola, kuru var redzēt kanālā RTV, gan arī raidījumā 5 naudi Latvijā kanālā TV24. Lels paļdies jūsim par būšanu sūplok. Sazatiksim nokušgot, lai visiem laimīgs jaunīs 2023. Gads. Skaistus svētkus. Super. Varam dot 5. Dot 5.